Krīzes gados atplaukušajos lauku tirdziņos var iegādāties dažādus gardus un dabiskus zemnieku audzētus un gatavotus produktus – ogas, dārzeņus, sulas, žāvējumus. Bet vai tad pilsētniekam ir laiks braukt un meklēt, kurā pagastā tirdziņš notiks? Tāpēc Tartu lielākajā tirdzniecības centrā Luna Keskus ir izveidots omulīgs zemnieku preču tirdziņš – Taluturg, kas ir atvērts katru dienu. Par tirdziņu darbību stāsta pārdevēja EP Stockholm. Мы начали точно год назад. Šo veikalu atvērām tieši pirms gada. Ideju pateica priekšā dzīve. Redzējām, ka Dienvidu Igaunijas laukos ir daudz mazu zemnieku saimniecību, kas audzē un gatavo labus produktus, bet viņiem nebija kur pārdot savu preci, jo lielveikali mazus apjomus pretī neņem. Savukārt ir daudz pircēju, kas vēlas iegādāties svaigus, veselīgus, vietējo zemnieku audzētus un gatavotus produktus, bet viņiem nav kur tos nopirkt. Sākumā mums bija 20 piegādātāji, tagad to ir ap 70. Individuālie lauksaimnieki, Igaunijas ekoloģisko saimniecību apvienība, zemnieku kooperatīvi. Arī pircēju skaits gada laikā ir audzis. Ko mēs piedāvājam? Pirmkārt jau maizi. Prasmīgi cepēji no dažādām saimniecībām rītos pievada siltu, tikko ceptu maizi. Rīkojam arī demonstrējumu dienas, kad maizes cepēji veikalā stāst un rāda, kā viņi gatavo. Katram ir savs rokraksts, savas receptes, un pircēji var daudz ko uzzināt un arī pagaršot un nopirkt to, kas labāk garšo. Šeit mums ir piena produkti no Noprī saimniecības. Biespiena krēmi, saldi un arī ar ķiplokiem un mārutkiem, lauku sirs, sviests, nepasterizēts, dabisks piens. Ir dažādi no ogām gatavoti kārumi, kas ļoti patīk bērniem un ir veselīgāki nekā konfektes. Ir daudzveidīgs gaļas produktu piedāvājums, žāvējumi, medījumi, cūgaļa. Sadarbojamies ar saimniecībām, kas audzē gaļas lielopus. Piedāvājam arī meža ogas, sēnes, vietējās vīnogas. Septembrī nogatavosies arī vietējie arbūzi. Mūsu veikalā labi var redzēt, ka krīzei ir ne tikai sliktās, bet arī labās puses. Cilvēki grūtā brīdī meklē un atrod labus risinājumus. Atjauno amatnieku prasmes un gatavo dažādas noderīgas lietas mājai, pirtī. Audzē un gatavo gan ierasts, gan oriģinālus produktus. Tagad varam ēst ne tikai vistu olas, bet arī mazās paipalu un lielās strausu olas. Plašā klāstā ir zāļu tējas, dažādi dabīgi krēmi. Mājās gatavota šokolādes ar medu, ziedputekšņiem, ir arī šokolāde ar ķiplokiem. Daudzveidība ir tik liela, ka aicinām saimniekus brīvdienās, ka te ir vairāk cilvēku, stāstīt pircējiem, ko un kā viņi audzē. Kā pagatavot, piemēram, strausa olu. Daudz taču nezina, ko ar tādu milzeni, lai iesāk. Parasti stāsta, ka ekoloģiskie produkti ir ļoti dārgi, taču cenas mūsu tirdziņā daudz neatšķiras no lielveikala cenām. Gaļa pat ir lētāka. Protams, ar rokām gatavoti individuāli produkti ir dārgāki. Tas tomēr nav konvejers. Pircēji ir dažādi, ir labvēlīgi, ir piktāki, bet kopumā mūsu pircēji ir cilvēki, kas saprot, ka ir svarīgi rūpēties par savu un bērnu veselību. Tāpēc viņi izvēlas tīrus, svaigus, garšīgus, vietējo zemnieku audzētus un gatavotus produktus. Netālu no Tartu esošajā Luka ciemā ir Igaunijā pirmā un pagaidām vienīgā siera ražotne, kurā top izstrādājumi gardēžiem. Saimnieks Aigars Breti un viņa ģimeniskais kolektīvs nelielā cehā gatavo sierus ar balto pelējumu, zilo pelējumu, jaunos sierus, presētos sierus ar visdažādākajām piedevām. Breti saimniecības gardums pārdod Igaunijā, Somijā, Latvijā.
Pirms svētkiem pieprasījums pieckārt pārsniedzot piedāvājumu, taču Aigars negrasās kļūt par lielražotāju. Viņam patīk mazā sierotava, kur no pašu govīm slauktā piena top oriģināli sieri. Sieru gatavošanu pārzina meistars ar 30 gadu pieredzi, un viņa māceklis tikai pēc 3 gadu darba atzina, ka arī viņš sāk kaut ko saprast no siera gatavošanas. Šo namiņu sākām būvēt pirms 15 gadiem. Sākumā domājām ražot kausētos sierus, taču Lauksaimniecības universitātē bija kursi par sieru ar pelējumu ražošanu, un es pabeidzu šos kursus. Tolaik Igaunijā neviens nenodarbojās ar pelējumu siera ražošanu, un bija interesanti pirmajam sākt. Sākumā gatavojām tikai sieru ar zilo pelējumu, pēc tam pamēģinājām balto. Tagad ražojam un pārdodam varbūt pat 8 reizes vairāk šādu sieru nekā agrāk Igaunijā ieveda. Cilvēki ir pieraduši, saprot, ka pelējums uz siera nav nekas slikts. Tieši otrādi, tas padara sieru garšīgāku un veselīgāku. Mēs nedomājam par to, kā pārspēt Francijas vai Šveices siera ražotājus. Mēs taisam savu, igauņu sieru. Laba, gardēža siera pagatavošana ir māksla. Mēģini, neizdodas, mēģini vēlreiz un tā, kamēr izdodas. Pie mums ir braukuši Eiropā zināmi siera meistari. Mišels Lepā no Francijas, Stefans Lins no Šveices. Paši esam braukuši uz Franciju, Holandi, Šveici. Mazās siera darītavas ir ļoti interesantas. Tā ir vesela pasaule ar savu sabiedrību, kurā var pavadīt daudz laika. Es domāju, ka par krīzi nevajag gausties. Tā ir jāpiecieš un jāpārdzīvo. Kad krīze beigsies, Igaunija un Latvija būs daudz labākā situācijā nekā daudzas Eiropas valstis. Tas ir redzams. Aigara nelielajā ražotnē gadā top ap 30 tonnām dažādu sieru. Tos pārdod arī lielveikalos. Sākumā nav gribējuši ņemt mazo apjomu dēļ, taču tagad, īpaši pirms svētkiem, siera pagrabs ir kā izslaucīts. Rīgā uzņēmīgā igauņu sierus var iegādāties Stokman veikalā. Tieši kādus, to Aigars Breti izstāstīs skaidrā latviešu valodā. Siilapelejuma sirs, paltapelejuma sirs, että krivuseklam ja grekorekstem paltapelejuma sirs. Mēs gatavojam 40 dažādus sierus. Ir gudrinieki, kas apgalvo, ka nākotne ir tikai lielajiem piena kombinātiem. Tā var spriest cilvēki, kuri uzskata, ka siers ir kaut kas skāps, dzeltens un liekams hamburgerā. Bet, ja grib sieru izgaršot, baudīt, tad krietni daudzveidīgāks un interesantāks ir mazo sierotavu piedāvājums. Mēs ražojam tīru mantu. Manam tēvam ir 40 govju ganāmpulks, un piens no dzesētāja kūtī pa cauruli nonāk tieši siera cehā. Savukārt sūkals, kas paliek pāri no siera pagatavošanas, pa citu cauruli aiztek uz cūku kūti. Un cūkas mūsu saimniecībā aug cilvēcīgos apstākļos. Viņas var brīvi staigāt un justies laimīgas līdz pat beigām. Pēc tam mēs no tām pagatavojam garšīgas desas, un arī mēs kļūstam laimīgi. Mums ir tāds sauklis. Jautrā kolektīvā gatavots no stresa brīvu govju piena siers, kas padarīs jūs laimīgus. Тогда будем мы тоже счастливые. Vecticībnieku ciemos Peipus ezera krastā sīpola audzēšana ir gan sena tradīcija, gan svarīgs ienākuma avots. Kā smaidot saka vietējie, pie mums visa vara ir babušku rokās. Viņas audzē un pārdod sīpols, un viņām ir nauda. Tāpēc dēli, mazdēli, nekurnēdami klausa babušku norādījumus, rok dārzu, novāc ražu, citādi pie dienišķās smēķu naudas viņiem netikt.
Padomu laikos sīpols šeit audzēja teju industriālos apjomos, ģimenes dārziņos novācot 10 un vairāk tonnas lielu ražu. Brauca paši tirgot uz Pēterburgu, tolaik vēl Ļeņingradu, pārdeva iepirkšanas kantoriem. Sīpoli tolaik maksājuši rubli kilogramā, un tas bija ļoti ienesīgs rūpals. Tagad peipusa sīpola kilograms maksā 1 eiro, un pārdošanas apjomi ir krietni sarukuši. Tomēr augustā vai septembrī, braucot cauri peipus piekrastes ciemiem, gandrīz pie katras otrās mājas var redzēt sīpola vai ķiploku virtenes. Iedzīvotāji spītīgi turas pie sava senā rūpala un lai nu ko, bet izaudzēt stiprus un veselīgs sīpols viņi tiešām prot. Un nav tā, ka tikai vecmāmiņas nodarbojas ar sīpolu biznesu. Var sastapt arī jauns un smaidīgs pārdevējs, kā piemēram Jūlija Kurma. Sīpoli šeit tiek audzēti kopš laikiem, kad pirmie vecticībnieki apmetās Peipusa krastā. Te ir izkopta šķirne, kas labi padodas šajā vietā. Mūsu sīpoli ir rūgteni, stipri, tāpēc arī cilvēki tos labprāt pērk. Turisti pērk, brauc no citām pilsētām iepirkt vairumā. Mums ir liels dārs un audzējam arī tomātus, kabačus, burkānus, taču galvenie ir sīpoli. Minerālu mēslus nelietojam, tāpēc sīpoli nav lieli, toties tīri un veselīgi. Sīpoli mums ir galvenā sastāvdaļa gandrīz visos ēdienos. Var arī vienkārši uzcept un ēst tikai sīpols. Ir garšīgi. Удобрения ложим, Sīpola audzēšana ir roku darbs. Zeme te mitra, ar traktoru neko nepadarīsim. Rokam dobes, kaplējam, zemi mēslojam ar kūtsmēsliem. Tāpēc arī sīpoli sanāk labi. Dobēm ir jābūt augstām, jo dārs var aplūst. Pagājušā pavasarī bija lieli plūdi, dārs mirk ūdenī, un tikai māja beigās varējām sākt rakt un stādīt. Taču vasara bija karsta un sīpoli izdevās. Arī šogad raža ir laba, kaut nu izdotos visu pārdot. Ir bijuši gadi, kad izaudzējam pat 10 tonnas sīpoli. Tagad ir krietni mazāk, grūti pārdot. Man vēl ir saglabājusies mana vecvectēva igauņu pase. Viņš ir dzimis te 1800, neatceros vairs kurā gadā, bet arī viņa vecāki bija auguši te un visu šo laiku mūsu dzimta ir audzējusi sīpolus. Лук, пожалуйста. Лук и все овощи выращиваем мы. Вот. Вот что мы закрывали. Ну вот и снимайте. Работаем, землю копаем. Вручную? Да, вручную. Strādājam, rokam zemi, ja vien ir kāds brīvs pleķītis, viss ir uzrakts un apstrādāts. Te ir mitras un dārzi bieži aplūst. Atceros vienu gadu, agri pavasarī iestādījām sīpols, bet tad uznāca lietaus un viss aplūda. Līdz pat rudenim dobes bija ūdenī. Šogad raža bija laba, bet pērk slikti. Turisti jau brauc, bet viņi ir švaki pircēji. Agrāk te bija pieņemšanas punkts, iepirka visus izaudzētos sīpolus un lielām fūrēm ved uz Ļeņingradu. Tagad nekā. Agrāk mūsu saimniecība gadā audzēja 7 tonnas sīpolu, tagad tikai 1,5 tonu, un to pašu nevaram pārdot. Te jau pārsvarā vecīši palikuši, kas vairs nespēja dārzu uzrakt, zemi aizlaiž. Man ir dēls un meita, arī mazbērni cenšas palīdzēt dārza darbos, tāpēc man vēl ir ko pārdot.
Лошадь белая на траве далеко ушла в поле, дома упряжь вся в серебре, а ей нужно лишь воли. Конюх сбился с ног, да что с тобой? Целый день звонит, пишет, она трясет гривой, и как будто б не слышит. Помидор в виде помидора. Ну, похож, да. Вот. Ну, и тоже уже хорошо, потому что когда ли рынок, вот и все. Ленинградский рынок был. Куда-то выращивали. Это конец Советского Союза было. Здесь в побережье было где-то 5000 тонн лука. 5000 тонн. И на... Peipuses sīpola audzētājiem klātos pavisam bēdīgi, ja ne šis vīrs, Ingvars Čižikovs. Viņš izveidoja biedrību Peipsi Veri, kas no apkārtnes sīpola un citu dārzeņu audzētājiem, mazajiem mājražotājiem iepērk preces un pārdod tās Tallinā. Vēl Ingvars nodarbojas ar gardēžu turismu. Uzņem ciemiņus no dažādām zemēm un cienā ar ēdieniem, ko paši ar dzīves biedri gatavo. Viesi var baudīt gardus ēdienus, lauku mieru un klusumu, pērties pirtī. Te ir 3 veidu pirtis – melnā, jeb dūmu pirts, krievu pirts un somu pirts. 7 gadu laikā tikai 2 reizes viesi ir vēlējušies karsēties somu pirtī. Pārsvarā tomēr izvēlās dūmu un krievu pirti. Идея пришла из этого, что у меня есть большая фирма, что делает... Man ir liela firma, kurā gatavojam durvis un trepes, bet pirms kāda laika es pieņēmu darbā izpildu direktoru un pats no aktīvā biznesa attālinājos. Tādā rāmā dzīvē kļuvu tik slinks, ka man negribējās nekur braukt, lai tiktos ar cilvēkiem, kontaktētos, uzturētu attiecības. Un tad es tā padomāju. Ja jau Muhamedam ir slinkums iet pie kalna, tad kalns varētu nākt pie Muhameda. Sākām mājās rīkot mielases draugiem, ar dažādiem pašu gatavotiem interesantiem ēdieniem, sarunām, iešanu pirtī. Pēc tam viņi teica, ka gribot šeit atbraukt ar draugiem, tad ar draugu draugiem, un tā mums sākās gardēžu turisms. Produktus gardēžu mīlestiem iepērku tepat apkārtnē, apbraukājot mazās saimniecības, kurās audzēja tīru un garšīgu mantu. Tā radās biedrība Peipsi Veri. Tagad iepērkam no mazajām saimniecībām produktus, vietējos dārzeņus, augļus, gaļu, pašcepto maizi, arī slavenos Peipusa piekrastes sīpolus un vedam pārdot uz Tallinu. Viss, ko piedāvājam gardēžiem, ir vietējā produkcija. Netālu no mums vienā saimniecībā audzēja paipalas, blakus trušus. Mans draugs ir zivju audzētājs. Viņš piegādā zušus. Medību sezonā ir aļņu meža cūkas gaļa. Aizbraukt uz lielveikalu un sapirkt visu nepieciešamo ir vienkāršāk, taču saprotiet. Veikalos tagad pārsvarā ir ievesti produkti no Spānijas, Holandes, citām zemēm. Tomāti, kas tikai izskatās pēc tomātiem, bet garšas tiem nav. Vietējā prece ir svaiga, garšīga, veselīga. Prieks ir tādu gatavot. Gardēžu vakariņas ilgst 6 līdz 7 stundas, un šajā laikā tiek pasniegti 10 līdz 12 ēdieni. Siltie, augstās uzkodas, saldie ēdieni. Parasti ir tā, mūsu draugi piesakās, ka grib pie mums atvest savus ciemiņus no ārzemēm, piemēram, no Latvijas. Var jau vest uz kādu restorānu, bet restorānos Igaunijā, Latvijā vai Vācijā
Visi ēdieni ir samērā līdzīgi. Mēs piedāvājam kaut ko atšķirīgu, interesantu, pašu domātu un gatavotu. Uz gardēžu vakariņām jāpiesakās vismaz nedēļu iepriekš, jo šim notikumam kārtīgi gatavojamies. Jau agrāk, apmeklējot pasākumus gardēžu klubiņā, pārliecinājāmies, ka ēdienu gatavošanai ir jākoncentrējas, tad sanāk daudz garšīgāk. Vispirms ar dzīvesbiedru izdomājam, kādi ēdieni būs, marinējam gaļu, gādājam visu nepieciešamo. Mēs sievu gan gatavojam, gan piedāvājam ēdienus viesiem, gan arī piedalāmies mīlestā. Esam vakara sastāvdaļa. Es teiktu, galvenā sastāvdaļa. Lai šī nodarbe nesākt līdzināties konvejeram, gardēžu grupas pieņemam nebiežāk kā 2 reizes mēnesī. Tad varam mierīgi sagatavoties un ar prieku sagaidīt viesus, veltot viņiem gan savu, gan mūsu pagatavoto ēdienu enerģiju. Savukārt tikšanās un sarunas ar cilvēkiem dod enerģiju mums. Gardēžu mīlestām laiks paskrien nemanot. Baudām ēdienus, vīnu, sarunājamies, cilvēki atbrīvojas, atveras, ir laba, sirsnīga gaisotne. Dzīves attiecības ar cilvēkiem, tas ir pats svarīgākais. Tas, kas notiek caur datoru, tā ir informācijas apmaiņa, bet cilvēkiem tiekoties, veidojas attiecības, dzīva enerģētika. Tāpēc mums viesu uzņemšana nav bizness, drīzāk hobijs. Jūtamies labi un priecājamies, ka arī viesi jūtas labi. Tundsid vene keelel ennast turvalisemalt? Niimoodi. Mul on küll vastu. Mul ka. Vene keele rääkides ega inglise keeli... Küll sa lõigu need, või tähendab anna mulle need... Muidugi mul ei ole sibulat praegu nii palju. Aga koori praegu. Jaa. Euroopa suurim. Nii. Jah. Nii ootan. Sibula veel. Nüüd on üks muide vändi. On kerjavad. Vahi on kuul, siis pärast läheb 20 minutit. Продается в магазине, не дайте, там ничего нету. А мы кушаем и радуемся. Vakariņās pie Čižikoviem var pārliecināties, ka gardēži nav garlaicīgi snobi, kas viļā pa šķīvi 3 salātu lapas un jūsmo par savu smalkumu. Te viss notiek vienkārši un sirsnīgi. Ēdienu recepšu autore ir Ingvara dzīvesbiedra Kūli. Viņas vecvecmāmiņa ir latviete, un latvisks piesitiens ēdienos ir jaušams. Viesu uzņemšanā piedalās arī meita Iris un dēls Sims, bet viņš, kā jau puika, vairās no kamerām. По-русски модерн называется, по-эстонски получается так модерн. Да, вы прошли тоже вот немножко вот там члены вот здесь у нас. И Ну, все плачут, что трудно. у нас привезли их в 56 году, вот как раз вот сюда тоже, вот в этот... Starp citu, Salusta viesu namā arī kaķi un suns Reksis ir gardēži. Tāpēc arī tik skaisti un eleganti viesu priekšā gozējas. Ingvars atzīst, ka gardēža vakariņas nebūtu nav smalka un sarežģīta padarīšana.
Lai tādas pagatavotu, ir nepieciešami svaigi vietējie produkti un labs noskaņojums. Arī iedvesma tos gatavojot. Tad ēdieni būs gardi un ēdājiem priecīgs prāts. Labu apetīti!